Dogs News. Redījums Latvija Eiropas mājām – tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projekta Latvija Eiropas mājā saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien! Šodien mūsu studija žurnalista un partijas progresīvie, cik es sapratu, aktivisti stāvām pateikt Miroslavs Skodis, un mēs, protams, runāsim arī par Brexitu, jo tas ir stunda X, kā mēs zinām, turēs līdz oktobra beigam Lielbritānija jāiziet no Eiropas Savienības, un, protams, galvenais jautājums, vai viņa aizies bez līguma vai ar līgumu. Mēs zinām, ka ir tagad Johnsona plāns. Un Miroslavs, cik es sapratu, tu pirms dažām dienām ir bijis Londonā. Ja? Nu, varbūt tavi iespēdi, kā Briti vispār uztver, varbūt arī kā mūsu tautieši arī uztver, jo, cik es sapratu, tu tūkstošiem dzīvo mūsu Latvijas pilsoni. Un cik es sapratu, tas viņu tieši ietekmēs, ja? Viņu tālāk, viņu status arī Lielbritānijā. Jā, protams, mūsu tautieši, mūsu radinieki, man radinieki tur dzīvo Londonā un ārpus Londonas visi uztraucās, kas notiks, un man liekas pats vislielākā problēma ir tajā, ka ir tā nezināšana, jo referendums notika pirms, nu jau gan arī 3 gadiem, vairāk nekā 3 gadi, 2016. Gadā, un no tā brīža neviens nezinājām, kas būs, un bija ļoti daudz informācijas presa raksti, nu būs tā, ar līgumu, bez līguma, jūs latvieši, lietuvieši, poļi varēsiet šeit palikt, ne jums jābrauc prom, un joprojām, kaut arī pēc 3 nedēļām ir tas deadline, kad jāizstājas no Eiropas Savienības, jā, tieši uz Halloweenu, un joprojām nav skaidrs, nu kas tad būs ar mūsējām, un kas būs, kā vai viņi varēs palikt, jā, un pašiem Britiem tas arī nav, un tas arī tā nezināšana, jo bija viens premjerministrs, tad ir cits, tagad tas saka tas, tur opozīcija saka kaut ko citu, un tas ir, man liekas, tā ir vislielākā problēma. Es domāju, ka jā, pat nav tā, ka Lielbritānija izstāsies no Eiropas Savienības, bet tieši tas, ka nav zināms, kā uz kādiem apstākļiem, ar kādiem apstākļiem, nu, tas ir vislielākas problēmas un bāžas tagad. Bet runājot ar tiem Britiem, cik es sapratu, nu, jums kaut kāda laika vairums to Lielbritānijas iedzīvotāji nu nebija tā maigi sakot sajūsma par Lielbritānijas izstāšanos no Eiropas Savienības, jo tomēr vienots tirgus, tie visi nebija nekādu to muitas nosacījumi visādi, apgrūtinājumu brīvā, teiksim, tirdzniecība un tā tālāk. Pēc tas Brexits, cik es sapratu, tas vēl līdz tagad tas ir liels jautājums zīmes, kā tur tālāk būs, jā, teiksim. Tā. Johnsona plāns, ko viņš tagad prezentēja pirms dažām dienām, vispār parāds, ka būs kaut kāds muitas pārbaudes, bet ne uz Ziemeļu Īrijas un Īrijas robežas, bet drusku tuvāk Lielbritānijai, bet vienalga būs kaut kādi muitas visi pārbaudes, jā. Jā, nu tas arī, tā Ziemeļīrija arī ir viens no tiem jautājumiem, kāpēc joprojām nav līguma par izstāšanos, jo līdz, nu, kad bija Eiropas Savienība, kad Lielbritānija joprojām ir Eiropas Savienības daļa, tad Īrijas sala, kur atrodas sanāk divas valsts, ir Īrija kā Īrija un ir Ziemeļīrija, kas pieder Lielbritānijai. Jā, tur nav robežas, var braukt ar automašīnu, var braukt ar vilcienu, bet sanāk, ka tā būs iekšējā robeža, būs ārējā robeža, būs no Eiropas Savienības robeža sanāks tieši uz salas. Jā, un tur ir tā vislielāka problēma. Jā, un Johnsons piedāvāja, ka uz tās robežas būs tikai daļie muitas pārbaude, un, protams, kas rada bažas, ka, nu, tad ar to Ziemeļīriju, tā kā Lielbritānija var iebraukt sanāk krāva bez pārbaudes un tā tālāk, jā. Jā, tas ir viens, un otrs, jā, paši Briti saka, jā, ka mēs atceramies to referendumu, ka tur bija tikai neliela, tie, kas nobalsoja pār izstāšanos, tur atšķieras tikai par dažiem tur procentiem, jā, tāpēc var pateikt, ka gandrīz puse uz puse, un ja sadalīt pēc vecuma, nu,
cik es sapratu arī, ka jaunieši vairāk ir par to, lai palikt Eiropas Savienībā, jo viņi grib ceļot bez vīzas, viņi grib ceļot bez problēmām, viņi saprot, ka arī ekonomiski, iespējams, ka Lielbritānija būtu labāk būt vienā apvienība savienībā, un tie cilvēki, kas ir balsojuši par izstāšanos, jā, nu, protams, viņi nav domājuši, ka nu, tagad būs problēmas, ka būs ekonomiskas problēmas, ka varbūt pauns būs tagad sliktāk, jā, nekā bija, kā nu, no Lielbritānijas aizies lielas kompānijas uz Eiropu. Visi domājuši tikai par to, ka man blakus dzīvo poļi vai lietuvieši, kuri atņem man darbu, un es negribu to, un es gribu, lai viņi braukt prom, tāpēc cilvēki ir balsojuši, tas bija tas bāžas, jā. Un par tiem 2-3 gadiem, laikam, lielāka daļa saprata, ka tomēr tie poļi un tie lietuvieši paliks tur. Un ka, jā, un tāpēc es pieļauju, ka tāpēc arī ir runa par otru referendumu, ka iespējams, ka varbūt lielāka daļa tagad arī nobalsotu par to, lai palikt. Tu teici, ka tavi rādi dzīvo Lielbritānijā. Kāds ir viņu noskaņojums? Vai viņi noskaņota tomēr, teiksim, pēc kāda laika braukt prom, atgriezties Latvijā, ja es nezinu, pārbraukt uz Īriju, kas ir Eiropas Savienības sastāvā, ja viņi, teiksim, noskaņoti, ka ir darbs, ir nu, kaut kāda uztrašanās būs, kaut kāda uztrašanās atļaujā, tad viņi paliks. Jā, man tur dzīvo mamma un man tur dzīvo māsa ar ģimene. Mamma ir strādājusi un strādā, un viņa arī saņem daļai pensiju tur. Viņa grib palikt, viņa arī bija tas bažas, nu kas būs, jo informācijas bija ļoti dažāda informācija bija, vai varēsiet palikt vai nē. Mamma ir, viņa noformēja to uzturēšanas atļauju, kas viņai dod tiesības tur palikt arī uz visu laiku tur, ja, un tad viņa pagaidām neplāno atgriezties, ja kamēr būs lidojumi, kamēr viņa varēs lidot, viņa gan var atlidot pie mums arī palikt tur. Māsai gan bija uzreiz doma, jā, protams, pēc kāda laika atgriezties Latvijā, jo arī dēļ tas, ka nu, nav zināms, kas tad tur būs, bet māsai ir jau bērni, un bērni noteikti paliks tur, jo nu, bērni, kur izauga tur, viņam jau tur ir draugi, viņam ir tur dzīve, viņam tur mājas, jā, tad viņi, laikam, vairāk tā uzskata jau Londonu pa mājām, nevis tā kā Rīgu vēl liepā. Tāpēc es jautāju, jo laika pa laikam es arī dzirdam no mūsu amatpersonam tādu, teiksim, tādu informāciju, kā redziet, nu, tagad jau ar katru gadu, ja par katru mēnesi, jo vairāk cilvēka atgriežas un mēs zinām, ka pavisam nesen valsts prezidents Levita kungs paziņoja, ka pēc viņu datiem kaut kādiem, ka tagad tie, kas aizbrauc un tie, kas atgriežas, nu, teiksim, vienādi, ja, cik aizbrauc, tik arī atgriežas, jo agrāk mēs zinām, ka tūkstoši aizbrauca, 2-3 cilvēki, ja 2-3 ģimenes atgriežas, ja, nu, es nezinu, vai tās atbilst patiesībai, ka patiešām tik daudz tagad atgriežas, nezinu. Es šogad biju Londonā kādas, nu, 5 reizes vismaz, un lidmašīnas uz turienu bija pilnas pilnībā, un atpakaļ bija tukšas. Es nezinu, tas arī norāda uz to, ka vairāk mums cilvēku tomēr lido prom, un es atgriežas, bet tas tā. Es teiktu, ka laikam, nu, katram cilvēkam pats svarīgākais, protams, ir labklājība, nauda, nu, vai iespēja dzīvot, un lai ir nauda, un lai varētu ģimeni pabarot. Un kamēr šeit būs tāda situācija, ka, nu, mēs redzam, kas šeit notiek, un es pieļauju, ka, nu, kad būs ekonomiski labāk šeit, tad cilvēks sāks atgriezties. Ne Brexit, ne kas cits viņus neatbaidīs. Tu jau pieminēji Īriju, es zinu, ka ļoti daudz arī mūsē tautieši, kas baidās no tā Brexitā, viņi pārbrauc uz pārlido vai jūru, pārbrauc nu, jūru, un tur ir Īrija. Tāpat Angļu valoda. Tāpat Angļu valoda, Eiro valūta un arī Eiropas Savienība un Īrija. Un tad viss pārvācās, kas baidās, viņš pārvāksies uz Īriju, nevis uz Latviju. Un vēl, cik es saprotu, tas augu atšķirība ir diezgan tieši tā augu atšķirības un tu, cenas, jā, tāpēc kamēr šeit nebūs ekonomiski atbilstoši, kad cilvēki varēs tiešām dzīvot, un piemēram, paņēmiet kaut kāds mūsu tautietis, kurš dzīvo Londonā un lasa Delfus vai kādu citu portālu, jā, ziņu portālu, viņš ienāk, viņš izlasa, nu, tur bērniem tad atņems pusdienas skolā, pensionāriem samazinās pensiju, tur vēl kaut ko, un viņš nebrauks uz šeien, jo arī tās informatīvas, ja viņš Delfos izlasītu, ka, nu, Latvija tagad ir ļoti labas algas brausiet, tad cilvēku varbūt braukt, bet ja viņš lasa tādu informāciju, saņem, ka šeit ir tas un tas likt, un tas ministrs izdarīja to un to un to. Un, protams, cilvēks negribēs braukt. Kaut arī tas Brexit viņam tur uzmācās, viņš negribēs braukt šeit.
Jā, es nesen uzzināju, ka tu esi iestājis partijai progresīvie. No vienas puses tas ir logiski, jo tu daudz jauni cilvēki ar tādu progresīvu eiropisku domašanu. No vienas puses. No otras puses, nu, patiesība ir tāda, ka pagaidām šī partija nav pārstāvēta ne Saeimā, ne pašvaldību līmenī, nu, pagaidām, ja? Vai līdz ar to varbūt ir kaut kā zināmi riski, ja, tie partijas nākotnē. Kāpēc tāds lēmums ir pieņemts, cik ilgi tu esi domājis, un varbūt ir kaut kādi plāni attiecību uz progresīviem, kādu, teiksim, viņi var aizņemt to politisko nišu, kā tu vispār to redzi šo laukumu politisku? Es precizēšu, ir pašvaldības līmenī nav lielais pašvaldības, bet ir aizputē progresīvo deputātu un Mārupe viens deputāts. Tas jau tagad iepriekšējais pašvaldības vēlēšanas. Protams, tagad nāk nākamie pašvaldības vēlēšanas pēc pusotru gadu, tad mēs plānojam startēt un jau lielas pašvaldībās, jo es uzskatu, ka Rīga tagad, nu, pēc daudz gadu pārtraukuma, nu, ir iespēja arī jauniem spēkiem ienākt un arī pie varas, jo es šo varu jau tā kā sadrumstalota. Un jā, partija, nu es, protams, esmu daudz un ilgi domājis pievienotis kādai vienai politiskai partijai, un būdams vēl žurnālists, es to nevaru darīt, un arī negribēju, es biju žurnālists, un es nevarēju atrast vienu tādu, laikam tā, ka cilvēki iet uz vēlēšanām, viņi domā, nu par ko balsot, viņi arī dažreiz ir tā, ka es neiešu uz vēlēšanām, nezinu par ko balsot, man arī bija tā, es nezināju, pie kuras partijas pievienoties, jo katrā partija ir cilvēki, kas man patīk, un ir cilvēki, kas man nepatīk. Šeit es redzēju, jā, maza partija, varbūt vēl, bet es redzu perspektīvu šajai partijai, ka tiešām šī niša, pašas galvenās nišas ir sociālas, sociāla demokrāti ir progresīvi, jā, sociāli jautājumi un arī zaļie jautājumi, ekoloģija, kas tagad ir ļoti, arī, ļoti aktuāli pasaulē, un es redzu arī, ka kaut arī mums ir sociāla demokrācijas partijas un mums ir zaļas partijas, un tomēr viņi nodarbojas ar kaut ko citu, ne ar to, kas ar viņiem būtu jānodarbojas. Un es redzu, ka progresība ir tā partija, kura tieši būs gan par zaļiem jautājumiem, gan par sociāldemokrātiskiem jautājumiem. Ja mēs runājam arī par ekoloģiju, protams, par nu, vides aizsardzību, nu, tagad, cik es sapratu, visi apspiešu to Gretu Thunbergu un Zviedrijas, nu, no vienas puses nu, daudzi uzskata, ka varbūt... Nu, nebija, es nezinu, etiski izmantot pusaudžu tādai misijai politiskai, da, gandrīz jau, bet no otrie uzskata, ka tieši arī jaunieši, nu, pat cik viņam būs jādzīvo tālāk, arī viņam skaļāk, teiksim, par to jaunā. Ja? Ot, vai patiešām, nu, tavuprāt, vai patiešām šī problēma ir tik asa, ka tagad tāda līmenī un tāda, es nezinu, toni jārunā tavuprāt. Es domāju, ka par šo problēmu ir jārunā, jo, piemēram, tas lielas valsts, ka Ķīna, arī ASV, nu, es domāju, ka viņam īpaši tagad ASV prezidents, man liekas, viņu neuztrauc īpaši, kas notika ar ekoloģiju, kas notiks ar dabu. Es negribu spriest, cik vajag radikāli vai neradikāli, arī mūsu partija ir radikālāki cilvēki, kur uzskatā, ka tur vajag aizliegt tās. Protams, es domāju, ka varbūt vajag sākumā vajag vairāk skaidrot cilvēkiem, tur ir informāciju vai zinātnieki, kādiem varbūt vajadzēja skaidrot, nu jā, kā vot redz, kur mums tagad ir siltāk par 2 grādiem, būs vēl tā un tā, varbūt mums trūks tas informācijas, vai tiešām ir tik slikti, vai tiešām, jo es arī internetu lasu, tur raksta, ka pirms 100 gadiem arī bija sasilīšanās un tagad. Varbūt primārais tas ir arī, kas arī tā kā atteicas uz žurnālisti, varbūt vairāk vajag skaidrot, vai tiešām mums ir tagad siltāk, vai tiešām mēs ejam uz to ekoloģisku katastrofu, vai tiešām daba ir tā un tā slikta, vai tiešām lidojumi nodara ļaunumu. Un tad mēs sapratīsim, vai tas tiešām tā ir, kad būs tā informācija, un tad varēsim spriest jau. Bet es pieļauju, ka, protams, mums ir, es tagad arī nesen biju Vācijā, tur īstenībā par to, es teiktu, soli uz priekšu, jo tur gan cilvēki ir šķiro atkritumus, gan arī mazāk ir plasmasas, viņi tur nelietu veikalos, nav tā, ka pie mums ienāk veikalā, mums ir tie maisiņi pie kasēm, ja, un tad tā, tur nav, tur ir papīra maisiņi visur, ja. Un kaut ka, domāju, ka vienalga mums jāvirzas. Jā, viņi to uzskata, jā. Ka tas ir pareizi, jā, es pat nopirku sev zobu birsti no
nevis no plasmasas, bet no koka tāda no zubbirsta. Jā, jā, ļoti interesanti, ka zubbirsta arī ir no koka, jā, ka tur arī nav plasmasas. Varbūt tas ir dārgāk, bet, nu, laikam... 3 eiro maksa, jā, nu, parasta maksa 1,5 eiro, varbūt, jā. Jā, bet vismaz tur nav tas plasmasas, jā, varbūt, tad es pieļauju, ka varbūt nav tik traģiski, varbūt, bet vienalga jārunā par to, ka plasmasas ir daudz, ka jāizmanto mazāk plasmasas, un tālāk. Varbūt tāds jautājums, es nezinu, kā tu pats sev skaido tādu nu, paradoksu no Latvijas, no tiem valstiem, diemžēl, kas nu, pagaidām Eiropas Savienība līmenī, nu, mēs nu, neesam tik situēti un turīgi tā, arī diplomatiski runājot. Jā, mums ļoti daudz mazinātošanātie, mēs zinām, ka mums 23% zem tāda nabadzības riska pēc aptaujām un visiem datiem no vienas puses, no otras puses mums visu laiku, pie varas ir nu, tie labie spēki, ja, kas, nu, vairāk, kas vairāk aizstāv tādu lielu kapitālu. Ja. Protams, ka tagad visi ir nosacīti, nevar pateikt, ka tas ir tikai tie labie un tie, tikai tie kreisie, bet nu, tas ir paradoks valstī, kur patiešām sociālu demokrātie jābūt, es nezinu, priekšgala kaut ko, ja, bet nu, viņi nav tādi. Kā tu pats skaidro šo paradoksu? Jā, protams, ka attīstīt biznesu ir pareizi, protams, ka atbalstīt biznesu ir pareizi, jo ja mēs gribam lielākas algas, lielākas pensijas, tad tā nauda kaut kur jāņem un jāņem no biznesa. Jānopelnē, jā. Jānopelnē, jā, jā. Bet es domāju, ka primārais jāskatās, protams, ja mēs esam nu, diezgan nu, problemātiski nabadzīgā valsts, tad jāskatās, protams, primāri uz sociālajiem jautājumiem, un politiķi par to kaut ka neaizdomājas, kas būs ar pensijām, kas būs ar algam, un tad tālāk. Tāpēc varbūt ir nepieciešams, ka, lai mums pie varas nāktu sociāldemokrāti, progresīvie, kas tiešām vispirms izlābotu varbūt tas visas kļūdas, kuras mums ir sociālajā jomā, gan ar algam un gan ar pensijām un pabalstiem, un tad mēs varam jau pēc tam pievērsties vairāk biznesam un tad tālāk, vai nu tas jādara paralēli, nevis tikai jāatbalsta liela biznesa un lieli uzņēmumi, aizmirstot par cilvēkiem, jo cilvēki, tomēr mūsu vērtība pirmais ir cilvēki, un cilvēki brauks prom no šeitnes, kāpēc kamēr nebūs šeit labi dzīvot, protams. Vai ar to iestašanas partiju tu esi, es nezinu, vienlaicīgi nolēmis, ka nu, man arī jāpiedalās ne tikai, teiksim, partijas dzīvē, protams, bet arī vēlēšanas, es nezinu, kā kandidāts. Protams, ka laika vēl daudz, līdz pašvaldība vēlēšanam vēl 1,5 gads, bet cik es sapratu, tu psihologiski ir gatavs, jā, ir tālāk iet. Jā, protams, es esmu gatavs, mēs to iekšēnu partiju vēl neesam, mums nesarakst, neesam vēl ne to apsprieduši, bet, protams, ja es nāku, es tā kā iestājos partijā, protams, ar domu kaut ko mainīt, jo tāpat, kā ļoti daudz cilvēku tagad iestājas politikā, jo viņam kaut kas neapmierina, un mani arī neapmierina, ka varbūt mani radinieki dzīvo, ir spiesti dzīvot kaut kur citur, vai mani draugi ir spiesti ņemt kredītus un nevar pabarot ne sevi, ne ģimeni. Protams, tāpēc es arī eju politikā, jo es gribu kaut ko mainīt. Un mainīt es varuši tikai, ja es būšu kaut kur vai Rīgas doma vai Saimā, tikai tā var kaut ko mainīt. Un, protams, pie varas tikai tā var mainīt situāciju. Jā, tev ir taisnība arī runājot par jauniem cilvēkiem, par jauniem ģimenēm, nu, tagad, jā, ir vien tāda iespēja paņemt kaut kādu kredītu vienīgai mājoklī, ir tāda programma, jā, kaut kādu valsts garantiju, bet vienalga ir bankas nosacījumi, jābūt algas kaut kādu līmeni, lai tu varētu pretendēt vismaz kvalificēties uz to kredītu, jā, un līdz ar to sanāk, ka jaunas ģimenes, nu, viņam nav tā, teiksim, tā, viņi nepelna tik daudz, vai pat paņemt kredītu, ko tad viņam darīt, kā tālāk, teiksim, dzīvot, līdz ar to viņi arī skatas uz Lielbritāniju, uz Īriju, ka tu var tu nopelnīt par tādu pašu darbu, varbūt par mēnesi tik, cik Latvijā par pusgadu, tas ir ļoti liela atšķirība. Tieši tā. Es domāju, ka varbūt, ka nu, ar tiem bankiem nu, situācija ir tāda, kāda ir, mēs tur nevarēsim jau neko cīnīties, mēs nevarēsim tagad ziedru bankus tā kā palūgt aiziet prom no Latvijas, viņi jau šeit ir, jā. Es domāju, ka vairāk vajadzētu atbalstu no valsts, no valsts, kā, piemēram, jauna ģimene, viņi grib paņemt kredītu, valsts var garantēt, valsts var palīdzēt, no valsts, es redzu vienīgo to iespēju, nu, kā valsts nevis, jo bankas ir bankas, protams, viņiem ir nosacījumi, banki grib nopelnīt. Bankiem vienalga, vai jauna ģimene saņems to dzīvokli, vai viņi dzīvos pie radiniekiem, vai viņi īrēs protams, dzīvokli. Viņi skatas, bankai galvenais kā viņi nopelnīt. Un, ja būs kaut kādas, cik es jau problēmas
Atmaksā to kredītu, tad viņi pārņems to īpašumu. Pārņems dzīvokli, neskatoties, vai tev ir tur bērns vai nav bērns. Jā, bankam galvenais nopelnīt. Tāpēc es domāju, ka valstī jāuzņemas tā atbildība, sociāla atbildība par jaunam ģimenēm, par cilvēkiem, kuri grib, ja viņi redz, ka cilvēks tiešām strādā, viņš grib paņemt dzīvokli, bet viņam kaut kas nesanāk, vai tiešām tā alga nav tik liela, vai vēl kaut kāda cita nosacījuma. Valstī ir jāpalīdz un valstī jādot iespēja un jādot kaut kādu garantiju. Nu, varbūt pabeidzot šo sārunu, nu, tava prātie, es nezinu, ties, tas sociālas idejas, varbūt, sociāldemokrātiskas, viņi tagad ir vispār, ja mēs runājam par Eiropas Savienību, Eiropas Savienības līmeni, viņi ir populāras, jeb ne, jo no vienas puses mēs redzam, ka tie zālie it kā palināja savu pārstāvniecību, sociāldemokrāti tieši otrādi Eiropa parlamenta, ja tu samazinājies tās pārstāvniecība, ja, ka, un varbūt, cik es saprotu, tagad nāk tie populisti, ja, nu, tad Trumpa idejas arī tagad par visu Eiropu izplatās, ja, kāda situācija tava prātā? Jā, jo bija pieļautas, redzu, ka bija pieļautas daudz kļūdas arī varbūt ar tiem pašiem bēgļiem un tālāk, ka kaut kas bija nepareizi izdarīts, tāpēc arī daudzās valstīs populisti nāk pie valsts, pie varas un nacionālisti nāk pie varas un viss tā kā par nacionālo valsti. Tādas idejas vairāk nāk, jā, jo bija daudz kļūdu izdarīts, bet es pieļauju, ka sociāla demokrāta idejas dzīvo un pastāv un vēl būs, jo tas tomēr ir vairāk pat cilvēkiem. Lielbritānija, jā, redzēsim, vai varbūt būs, nebūs tas sarkarts vēlēšanas viņiem dēļ Brexita un varbūt tomēr otrā partija, nu, sociāldemokrāta partija tiks pie varas. Pie mums arī, mēs redzam, ka pie mums, kā es jau teicu, ir partijas, kuri uzskata sevi par sociāldemokrātu vai par zaļiem, kuri nav īsti ne tādi, ne tādi, jā, un tāpēc, ja nāks, protams, sociāldemokrāta idejas varbūt nebūs tik ļoti populāras, ka nacionālas idejas, vēl kaut kādas idejas, bet es redzu, ka cilvēki tomēr sapratīs un ka nāks pie varas sociāldemokrāti, jo tikai viņi būs par cilvēkiem un par iedzīvotājiem. Miroslavs Kodis, mans kolēgi žurnalists, bija mūsu studija. Paldies! Paldies!